Dziesmu un deju svētko tramvajs būs. Tas kļuva zināms jau pirms Jāņiem, kad būvdarbi uz Brasas tilta bija pabeigti tik tālu, lai atklātu satiksmi pa vienu sliežu klātni pāri šim tiltam. Taču Rīgā šovasar notiek ļoti daudz remonta darbu, kas pamatīgi apgrūtina satiksmi. Kā pilsēta spēs uzņemt ap 40 tūkstošiem svētku dalībnieku, nemaz nerunājot arī par viesiem? Par šo un arī citām aktualitātēm mēs izvaicāsim Rīgas vicemēru Vilni Ķirsi. Labrīt! Labrīt! Bet iesākumā mēs vēlētos veicāt par šo iespējamo pārkāpumu satiksmes departamentā izmeklēšanā izveidoto, ja pareizi saku, disciplināru lietu izskatīšanas komisiju. Vismaz vakar tad pēc ilgiem strīdiem doma par to vienojās. Komisija darbosies izpilddirektora padomnieku vietā, kur jūs norādījāt, ka ir zināmi interešu konflikti. Tad es saprotu, ka jūsu nostāja ir, ka pārkāpumu satiksmes departamentā par asfaltēšanas darbu pasūtīšanu nav bijis, bet lielākais pārkāpums ir uzticēt to pārbaudi izpilddirektoram pietuvinātam cilvēkam. Tā? Tieši otrāk, tātad gan mans, gan jaunās vienotības principiāli nostāja ir, ka ja ir kaut kādas norādes uz to, ka tur ir problēmas, tad to noteikti ir jāpārbauda, un to mēs visu laiku esam nepārkrauti teikuši, kad ir jāpārbauda. Bet to ir jāpārbauda neatkarīgai komisijai, kas spēj to izdarīt objektīvi, nu, nevis vienam cilvēkam, kurš atrodās dažādos iespējamos interešu konfliktos. Ja? Tātad, kā jau minēts, kaut vai tas, ka šis trauksmes cēlēja ziņojums izrādās nav nemaz nekāds trauksmes cēlēja ziņojums. Ja? Tad, kas tad tas ir? Nu, visdrīzāk tā ir kaut kāda anonīma vēstule vienkārši atsūtīta uz Rīgas domi. Ja? Bet tas nemaina, protams, ka tos faktus ir jāpārbauda. Ja? Trauksmes cēlšana jau var notikt arī anonīmi. Jā, bet redziet, tur ir vesela procedūra, ir domē institūcija, kuri vienīgi ir validēti, nu, teiksim, pateikt, ka tas ir trauksmes cēlēja ziņojums. Konkrētā gadījumā šo procedūru ir, nu, teiksim, nevis procedūra, bet vienkārši to ir izdomājis mēra un izpilddirektora birojas, ka tas ir trauksmes cēlēja ziņojums. Īstenībā pie viņiem nemaz tam nebija jānonāk. Bet tieši reģistrēta nepareizi šī korespondence? Ne, tur ir vesela virkne, jo trauksmes cēlējs ir cilvēks, kurš strādā, ja, šajā iestādē vai arī ir bijušais darbinieks. Un tāpēc ir jāpārbauda, piemēram, tas, ko dar šī nodaļa, viņi ir izgājuši speciālus apmācības kursus, ja, viņi pārbauda, tā skaitā, štatu saraksts. Ja, un tā ir pavisam cita informācijas vērtība. Ja. Jūs jau arī noteikti kā žurnālisti ziniet, ka iekšējā informācija ir daudz vērtīgāka nekā nu, vien tām teica informācija. Ja. Nu, lūk, un tāpēc tieši šis te process ir svarīgs. No, tagad ir izveidota komisija, bet esam redzot nebez arī opozīcijas balsīm. Tas nozīmē, ka ir, nu, jūs esat gandarīts par to, ka tas solis tagad ir sasniegt, nu, ka būs patiesība? Nu, redzēt, tur jau ir dažas nianses. Ja. Tātad, pirmkārt, šis lēmums vēl domas priekšsēdētājiem ir jāparaksta. Ja. Kad viņš to izdarīs, nu, viņiem ir 5 dienas laika, viņš var arī neparakstīt. Ja. Tā kā tas vēl, nu, skatīsimies, uz ko, kur tas attīstīsies. Nu, es ceru, ka tomēr priekšsēdētājs nevilcinās šo procesu, ja, jo tiešām tur laiks ir ierobežots. Ja, un jo ātrāk to sāks darīt, jo labāk. Ja. Bet tiešām, mūsuprāt, šeit ir nepieciešama objektīva izmeklēšana, ja, kas nav, teiksim, viena cilvēka rokās. Objektīva izmeklēšana pilnīgi noteikti ir visu iedzīvotāju interesēs, ņemot vērā, ka tā ir nodokļu maksātāja nauda arī, par ko tad ir tas lielais jautājums un aizdomas pārmetumi dažādi. Nu, piemēram, ka bija jāveic fotofiksācijas remonta darbiem, un tas nav darīts. Vai tas atbilst patiesībai? Jā, nu, redziet, tāpēc jau arī ir vajadzīga šī komisija, kas to visu izskatīs. Vai jūs to zināt, vai nezināt? Tas, ko saka departaments un tas, kas rakstīs līgumā, ka ir vajadzīgs nevis fotofiksācijas, bet video. Ja? Un tas, nu, sapratīsim, tas līgums ir slēgts 19. Gadā, vēl pirms kādu laika. Ja? Un tur ir paredzēta, ka laikam jāglabā ir 2 mēneši. Ja? Bet jebkurā gadījumā tas remontēts ceļš, ja, jebkurā brīdī ir iespēja kaut vai šodien aizbraukt tur, ir moderns ierīces, piemēram, skaneri, ka var noskanēt, paskatīties, cik bieza ir ieklāts šis asfalts, var uztaisīt urbumus, ja, to visu var izdarīt. Tā kā tas nekur nav pazudis, un es domāju, šai komisijai ir visas iespējas to visu pārbaudīt un to visu skatīties un fiksēt. Tātad šo te publiski jau minēto fotofiksāciju nav, mēs secinām? Šīs fotofiksācijas nemaz nav paredzētas līgumā, ir paredzētas video. Un arī tās nav. Jo, kā jūs sakat, jāglabā bija pārtmērķis. Tas ir tiem apjomiem, kuri ir notikuši pēdējo 2 mēnešu laikā, jo līgums tieši paredz, ka ir jāglabā 2 mēneši. Jā, nu interesanti, ka šobrīd datus glabā tikai pāris mēnešus, bet nu labi, līgums ir līgums, bet jūs sakat, var
Nu, lai sētu jebkādas aizdomas un šaubas, tā tad ir iespējams izmantot skenerus, noskenēt, saprast, veikt urbumus, analizēt. Vai jūs, kāds cits atbildīga amatpersona, vai jūs esat jau devuši, vai tuvākajā laikā dosiet rīkojumu, izmantojot šīs tehnoloģijas, tad veikt tiešām pārbaudes, lai kliedāt jebkādas šaubas? Nu, šis ir tas rīkojums par šīs te, nu, neatkarīgas objektīvas izmeklēšanas veikšanu, jo tas būtu jādara, jāsankcionē šai te grupai, jā, jo nu, šobrīd, domāju, politiķiem pilnībā vajag no šīs izskatīšanas atstatīties, jā, lai to dara. Ierēģi, lai to dara piesaistīti novērotāji eksperti. Ja. Acīm redzam, tāds rīkojums vēl nav dots, vai jūs zināt, Es ļoti ceru, ka šī darba, šī grupa izskatīšanas, disciplināra lietas izskatīšanas to darīs. Ja. Tomēr politisko sfēru tas neizbēgam ietekmē. Un izskanējas arī, ka nu, varētu būt, ka šīs nesaskaņas starp koalīcijas partneriem pat var novest pie ārkārtas vēlēšanām Rīgas domē. Ko jūs sakāt par šo? Vai tas draud uz tādu nopietnāku konfliktu izvēršanos? Ziniet, pirms vairākiem mēnešiem izskanēja tāda Rīgas domē runāja, kad kolēģi no progresīviem vēlās iet uz ārkārtas vēlēšanām, kas tajā brīdī izklausījās absolūti neloģiski un nesaprātīgi. Bet nu, man, ja godīgi, es nevaru izskaidrot savu kolēģu uzvedību pēdējās nedēļās, ja, nu dažādu bērnišķīgu, nezinu, laika vilcināšanu, sēžu, es nezinu, tādu, manuprāt, deputāta cieņai neatbilstošu uzvedību sēžu laikā un tā tālāk. Nu, es pat nebrīnītos, ka tāds varbūt mērķis ir un noteikti, ka tas kaut kādas lietas var mainīt. Mēs gaidām no progresīviem un mēra kā vadošajiem domas, ja, pārstāvjiem. Un kā viņi redz, kā mēs turpmāk strādāsim, jo mēs esam jaunā vienotība nākuši uz domu strādāt, darba ir ļoti daudz, jā, un redzam, daudz darba ir iesākt, kurus jāturpina un jāpabeidz. Bet nu, es neredzu, diemžēl, ka kolēģiem ir vēlme kaut ko darīt, bet nu, skatīsimies. Es teiktu, ka vēl iespēja noteikti, kad ir. Jā, nu, savukārt šie paši kolēģi jums, arī jūs kolēģim Olafam Pulkam pārmet pat draudu izteikšanu. Jā, nu, pirmkārt, Kosovičs kungs, kurš pārmet šos draudus, pat nebija tanī sēdē, kurā pēc viņa teiktā tika tā kā draudāts. Jā. Nu, tas, ja tas drauds ir aicinājums izskatīt vienu citu jautājumu, uzdot priekšādātājiem izskatīt vienu citu jautājumu, nu, ja tie ir draudi, nu, tad es nezinu, piedodiet, tad droši vien varbūt jāmeklē kāda mierīgāka profesija. Pārlieku sāsināt uztveri, kā jūs teikt, jā. Nu, bet es saprotu, ka Kosovičs kungs par šiem draudiem jau ir vērsies knābi, nu tad lai knābi izskata šos draudus. Labi, svētku jautājums arī, kā jau pieminējām iesākumā, Rīgai noteikti ļoti liels notikums, tāpat kā visai Latvijai, bet šobrīd bet Rīgai arī no satiksmes viedokļa pilsēta. Nu, var teikt, ka tiešām ir nu dien gatava uzņemt daudzo dalībnieku un viesu pulku. Jā, nu, skaidrs, ka darbi, kas nav saistīti tiešā tūmā ar dziesmasvētku norises vietām, mēs esam uzlikuši tādu moratoriju, ja, bet tur, kur nav saistīts, tur darbi turpinās. Lašplēšu ielas, ja, tad ir atvērts šīs četras joslas, un tieši tāpēc, ka, lai to varētu izdarīt šobrīd, tad tie darbi iestiepās iekšmāja. Ja. Skaidrs, ka braukšana ar auto šajā dziesmasvētku laikā būs apgrūtināta. Tāpēc es tiešām ļoti aicinu cilvēkus, ja ir kādi tuvāki attālumi, tad to vislabāk veikt ar kājām. Var izmantot arī velo vai skrējriteņus, darīt to uzmanīgi, nepārkāpjot nu, ātrumu, to darot droši. Ja ir kādi tālāk gabali, tad noteikti izmantot sabiedrisko transportu. Sabiedriskais transports šajās dienās dziesmasvētku ies intensīvāk uz mēģinājumiem, būs uz un no papildus reisi, ies sākot no trešdienas tad līdz pat diviem naktī, pēc tam brīvdienās jau līdz trijiem naktī. Un pēc noslēguma koncerta, nu, ja tā varētu teikt, līdz pēdējiem sadziedātājiem, ja, nu, varēs no Mežaparka tikt Rīgas satiksme ir visi šie resursi, gan cilvēku resursi, gan tehniskie, lai nu, to nodrošināt? Šobrīd visi resursi ir mobilizēti. Ja. Protams, ka tas būs tāds nedaudz pārslodzes režīms, ja, bet nu, Rīgas satiksme šo dziesmasvētku laiku izturēs. Ja. Cik lūdī 11. Tramvajs traucas pār Brasas tiltam? 11. Tramvajs traucās gana gludi, ja. Nu,
diemžēl ik pa brītiņiem gadās, ka kāds ir aizmirsis, ka tramvajs kustās un ir atstājis savu automašīnu uz sliedēm. Ja, un tad, nu, diemžēl nākās uz kādu laiku satiksmē apturēt, līdz evakuē vai varbūt uzrodās pats auto īpašnieks. Nu, tādas problēmas, diemžēl, gadās, ja, bet citādi viss, nu, viss notiek gan raiti, viss kustās, maršruts ir atpakaļ ierindā. Jau iesildīts, jā. Ir, atpakaļ iesildīts ierindā, jā. Par Daugavas stadionu, tur ir arī nemazums pie šī te pārvada būvdarbi, bijuši remontdarbi ar sašaurinājumiem. Tur arī moratorijas uz šo brīdi, vai tur būs grūtāk? Jā, tur tātad ir moratorijas uz šiem darbiem, kas ir Rīgas domas uz ielas. Jā. Attiecībā pašā stadiona iekšēnē, tas ir, nu, nav īsti Rīgas domas objekts, tur izglītības ministrija būvē. Nu, man grūti pateikt par viņu izvēli, bet cik es atceros, bija runa, kad arī viņi mēģinās kaut kādā veidā tomēr normalizēt, lai nav blakus stadionam uzreiz būvdarbi. Ko mazliet vairāk nekā nedēļas garumā svētki, bet pavisam īsi, kas ar remontdarbiem ir plānots pēc svētkiem? Pēc svētkiem, jā, tad remontdarbi turpinās visos lielajos objektos, Austrummaģistrāles, Brasas tilti. Ir varbūt, nu, ņemot vērā šos te notikumus attiecībā uz satiksmes departamentu, attiecībā uz šiem te seguma nomaiņas procesiem. Jā. Bet šeit mēs strādājam pie tā, ka tiek mainīta likumdošana, kas ļaus, nu, mazāk birokrātiski mainīt šo segumu. Tā kā, nu, es ceru, ka mēs to darbu apjomu, ko mēs solījām pirms dažiem mēnešiem veikt, ka tomēr mums tas izdosies par spīti tam, ka ir šādi tādi sarežģījumi. Nu jā, šie sarežģījumi arī cieši saistīti ar satiksmes lietām. Tieši tā, jā. Pieminējām šīs sarunas sākumā, redzēsim, kā šī situācija attīstās. Paldies par sarunu tik tālu un noteikti. Paldies. Turam īkšķis, lai viss izdodas svētku laikā arī Paldies. Rīgas. Paldies.